Re, viss ēters ir te! Valmieras teātris remonta laikā izrādes var spēlēt tikai apaļajā zālē. Jaunākais veikums, kas tikko piedzīvojis pirmizrādi, Antonio Boero Valjeho ideju drāma Liesmojošā tumsa, kuras darbība norit internātā neredzīgiem jauniešiem. Filozofiski traģiskais vēstījums skatītājs ieved ne tikai neredzīgo cilvēku izjūtu pasaulē, bet arī dzen pašiem savu dvēseles nostūru tumšajā zonā, jo redzēt nevienmēr nozīmē ieraudzīt. Man tā tēma kaut kā cauri gāja par to patiesību, ka viņi dzīvo vienā tajā realitātē, nu kā tie šie jaunieši. Un tad atnāk kāds revolucionārs, nu tāds, es pat varētu teikt, tāds Jēzus Kristus kaut kādā formā, kurš mēģina un saka, draugi, nav labi. Nu jūs tā kā, jums šeit stāsta vienu, jūs atsakaties redzēt. Ļoti sarežģīts darbs ar ļoti daudz tādām metaforām un simboliem, bet man šķiet, ka vērtīgs, nu man liekas, cilvēkam ko apdomāties par tumsu sevī. Neredzīgo jauniešu internātskolā Dona Pablo radīto komforta zonu pārtrauc jaunpienācējs Ignacio. Jaunajiem aktieriem grūts uzdevums, ticami atveidot ne tikai fizisko aklumu un kustību traucējumus, bet arī dvēselisko tums un mīlestību. Iepazīt savu svešādo pasauli, jaunieši bija devušies uz internātskolas trazdamuižu. Svarīgākais ir mēģināt izlausties caur tam vizuālajiem un tam fiziskajiem apgrūtinājumam. Būtībā jau ir vienalga, vai tu esi aklas vai tomēr redzi. Visi jau ir par to iekšējo pasauli. Viss ir par to, vai tu izvairies no tās patiesības, vai tu viņu apzināti neredzi, vai negribi saskatīt, un tad ir tie melošana pašam sev. Un manam varonim traucē tās, ka viņš neredz, tāpēc viņam blakus ir viņa sieva, viņa dzīves biedra, kas ir redzīga, kas ar kuru viņš var būt ļoti drošs šajā te sabiedrībā pārliecināts un arī šo pārliecību dot tiem saviem studentiem, bet cilvēcīgi ir ļoti grūti šādā materiālā iet iekšā. Jā, tas viss ir ļoti interesanti. Tas interesantākais ir tas, ka tā vide, tā iekļaujošā sabiedrība, tā filozofija, ka neredzīgs cilvēks ir līdzvērtīgs ar redzīgu, pret kuru sacaļas galvenais varonis Ignacio, tā ir mūsu 21. Gadsimta filozofija. Un tas, kādā veidā šī lieta šobrīd uz skatos spēlējas, tas ir pilnīgi atšķirīgi. Un es domāju, ka Valjeho pats būtu ļoti pārsteigts, kā viņa lūgas interpretācija transformēsies. Pirmizrādes iespaidos dalījās Aneta Lesīte un Mārtiņš Avots, Latvijas televīzija.